Re, viss ēters ir te! Vēl pie cita žānra mūzikas mēs tagad pievērsīsimies soprāna balss īpašniece Gunta Gelgota un diriģents Andris Poga. Šo sestdien tas ir jau arī rīt, patiesībā rītvakar kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri muzicēs Vidzemes koncertzālē Cēs. Tur skanēs Gustava Mālera 4. Simfonija un arī Franča Šuberta 4. Simfonija. Muzikālā satikšanās noskaņa būs īpaši, jo Cēsis ir dziedātājs Guntas Gelgota. Dzimtā pilsēta, bet viņa dzīvo un strādā Lietuvā. Arī diriģents Andris Poga uz Latviju atbraucis no Norvēģijas, kuru vada Stavangera Simons simfonisko orķestru. Un mēģinājumā ielūkojās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Dziedātāja Gunta Gelgota ar prieku uzņēma Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra un diriģenta Andra Pulga aicinājumu. Pirmo reizi savā karjerā iestudēt Mahlera 4. Simfoniju. Viņas dziedrā soprāna balss īsteno muzikālo ieceri. Simfonijā komponists ietvērs dziesmu cikla Zēna brīnumraks melodiju. Izmantot Mahlera dziesmu Debesu dzīve no Zēna brīnumraga, kur šo te ainu, kā iztēlojas debesu dzīves stāsta bērns. Un tad es sapratu, tad jau mana gaišā balss, lai arī pats dziedējums ir diezgan zems, tā tad ir piemērota šim. Šeit ir tāds ļoti konkrēts, garšīgs, pat gastronomisks stāstījums, kā bērns stāsta, un tur būs garšīgi āboli un bumbieri, un ja gribēsim, mēs ēdīsim cepeti, un eņģeļi mums ceps maizi, un arī mūzika ir nevis tāda ļoti apgarota, arī ir galu galā par debesu mūziku, bet ļoti daudz tāda dzīvīguma spēles prieka. Diriģents Andris Poga Mahlera 4. Simfonijas atskaņojumu gaidīja pāris gadus. Pie tās iestudēšanas viņš šķērās reizē ar pirmo pandēmijas laiku, kad koncertzāles slēdz. Ceturtā simfonija, kas tad citi nemaz nebija uzreiz veiksmes stāsts, tad, kad viņa tika sarakstīta un pirmatskaņota, ir ārkārtīgi smalka, ārkārtīgi kameriska savā būtībā, ārkārtīgi krāsēna, interesanta, negaidīta. Mahlers un Šuberts ir divi izcili austriešu komponisti. Šuberts dēvējums par pirmo īsteno romantiķi. Mahlers simbolizē ēras norietu. Šuberts savu 4. Simfoniju uzrakstīja 1816. Gadā. Nosauca to par traģisko simfoniju. Tolaik pirmatskaņojums bija tikai pēc 20 gadiem. Šubertu diezgan grūti interpretēt, es domāju, ne tikai simfonijas, ne tikai kā diriģentam, bet arī dziedātājs droši vien katrs to pateiks, ka Šuberts ir diezgan ciets rieks. Tagad šajā pavasarī man ir nācis tāds ļoti brīnišķīgs piedāvājums no Brēmenes Vācu kamerfilharmonijas orķestra. Viņiem ir mums ar viņiem kopā ieplānot turneju Nīderlandē februāra beigās, un viņi ļoti vēlējās dzirdēt Šuberta 4. Un man likās, tas ir tas ļoti labs veids, kā arī varbūt Latvijas klausītājiem piedāvāt šo mūziku un komplektu ar Mahleru, man liekas, ka tā ir laba kombinācija. Divas 4. Simfonijas, kur komponisti ir Mahlers un Šuberts, izskanēs 5. Februāra vakarā Vidzemes koncertzālē Cēsis. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.